Vilnis! Mums arī būs jātais! Paskatieties šeit! Nevar jau kliekt viņiem! Vienmēr stalta stāja, nepagurs, lai žiglā kā ir. Mēs raudājiem skadrā ir. Es tev samīļošu, lai tev nav vienai tas. Šodien šeit Daugavas stadionā. Bumčki, bumčki, jēk! Olci! Esi mans pāris. Tu izskaties tāds, kas ļoti grib teikt man nē, tāpēc tieši es tev paņemšu tagad. Es netaku, es nesaku, nē, es ievēdām. Otra polka, trešā polka, ceturtā. Puiši! Ko jūs darat? Mēs trenējamies. Celt meitu vai celt puisi? Celt puisi. Un vēlreiz! Čau! Čau! Čau, Andri! Man sapnis ir piepildies, paldies, es mīlu. Es mīlu LMT, paldies. Saki šaušliežu dzelzceļš. Sei, šaušliežu dzelzceļš. Šaušlies, žauš. Viņš runā latviski viss kārtībā. Māju, māju, vietlīgi. Maravilhosa mieti, beņi. Marvelously well. Viņš jūtas ļoti labi. Where are you from? Brazil. Kādu tādu stiprāku dzērienu arī esat ienesuši ēderā, jā? Jau iepriekš sagatavojāties un... Protams, kā savādāk. Jums ir nākamā, kam tev nav pāris. Alas un ģietas. Pagad, tas ir tas, kur kaut kā tā dara? Jā, jā, jā. Varu ar viņiem dejot? Jā! Viņai labi sanāk, viss būs labi. Jūs esat vienkārši labākie, liels jums paldies! Šis bija wow! Sajūtas dejotāji ir vienkārši fantastiski, traki un neatkārtojami.